Sveicināti Delfi TV un arī RTV skatītāji. Jūsu ekrānos raidījums spried ar Delfi un studijā es, Alīna Lastovska. Pēc Kīvas apgabala Bučas pilsētas atbrīvošanas no Krievijas iebrucējiem pasauli satricināja nežēlīgu kara noziegumu liecības. Fotogrāfijās redzami cilvēki, kuri ir nogalināti, daļai no viņiem esot bijušas sasiestas rokas, daļa civiliedzīvotāji esot nogalināti ar šāvienu pakausi. Lai gan daudz ir nēsājuši ap roku baltu apsēju, lai parādītu, ka ir neapbruņoti. Svētdien vakarā Ukrainas ģenerāla prokurora paziņojas, ka Kīvas apgabalā no teritorijām, kas atbrīvotas no Krievijas iebrucējiem, izvesti vairāk nekā 400 civilu iedzīvotāju līķi. Par to, kāda varētu būt rietumu reakcija uz slaktiņu Bučā, par Ungārijas nostāju un citiem jautājumiem šodien diskutēsim ar Latvijas ārpolitikas institūta pētnieku, Rīgas Strandiņa universitātes lektoru Mārtiņu Varguli. Sveicināti! Sveiki! Un Zemesardzes Rīgas brigādes komandēri pulkvedi Kasparu Pudānu. Sveicināti! Sveicināti! Nu, vispirms par to slaktiņu Bučā, nu skaidrs, ka rietumu politiķi asi nosodījuši šo slaktiņu. Kara noziegumus ir skaidrs, ka rēģējot uz šiem pastrādātajiem kara noziegumiem tiek plānots lemt par jaunajām sankcijām. Nu, cik jūsuprāt tas būs iedarbīgi un vai bija kaut kādi soļi no rietumu puses, kas varētu tiešām novērst tik daudz civiliedzīvotāju upurus? Es domāju, ka tās sankcijas, kas tika ieviestas līdz šīm, tās nevarēja ietekmēt to, kas noticis Bučā. Tiešām nežēlīgi, neiedomājami gājieni darbības no Krievijas bruņoto spēku puses. Tas, ko mēs esam novērojuši šorīt, tātad gan Olaf Scholz, gan Emmanuel Macron runā par papildu sankcijām. No Emmanuel Macron izskanējis arī naftas un ogļu jautājums, līdz ar ko nu, šie skati, bildes, kas ir satricinājis visu pasauli, var ietekmēt arī to, ka ir vēl viena papildus sankciju paka, bet nu, no otras puses tanki un bruņoties spēki noteikti kustās ātrāk nekā sankciju rezultāti. Un jāatzīst, ka turpmāk mēs nevaram izslēgt līdzīgu šāda veida uzbrukumu, šāda veida foto, video liecības, kas nu, padara neapmierinātus trakus mūsu visus šajā pusē. Nu, labi, mēs nevaram, jūs sakat, mēs nevaram izslēgt, bet ir, es par to esmu daudz runājuši, mēs visi esam par to daudz sprieduši, bet tiešām ir kādi iedarbīgi instrumenti, lai varētu tos civili iedzīvotājus kaut kādā veidā pasargāt, nu kā mēs spējam vai varam iedarboties vispār uz Krieviju, lai kaut kas tāds nenotiktu? Nu, tādā ziņā jau nu, no rietumu perspektīvas, no sankciju perspektīvas jau tuvu maksimumam tiek iedarbināts. Mēs runājam, protams, arī stāsts par naftas, gāzes, eksporta, importa aizliegumiem, kas varētu ietekmēt vēl vairāk iedragāt. Un tur arī nu, risinājumi tiek meklēti. Bet no otras puses liela daļa, kad sākas kara darbība, un šeit noteikti militāri eksperti varēs precīzāk, ja, tā bieži vien ir nu, rīcība uz vietas, militāristu darbība un tā reakcija ir nekavējuša. Nu, tādā ziņā jums ir jārēģē. Un, nu, tas, kā tie ir trenēti, tas, kāda filozofija vai piegājiens ir bijuši konkrētai vienībai bruņotajos spēkos, nu, tas ir veicinājis to, ko mēs šobrīd novērojam Bučā. Kā jums šķiet, tā ir tāda trenēta nežēlība vai kāpēc kaut kas tāds vispār ir iespējams? Nedomāju, ka tā ir trenēta nežēlība noteikti. Tas līdzīgi jau, kā Mārtiņš saka, viens ir, ko varētu būt komandas dots. Es pieļauju, ka tas varētu arī nenākt no pašas augšas tieši šādu pašu nežēlistību. Mēs, protams, tas bija tas, ko mēs noteikti negribējām domāt visu laiku, kas notiek tajās okupētajās teritorijās. Mēs redzējām bumbu sprādzienus, raķešu uzbrukumus, kas jau nes civilo iedzīvotāju upurus. Šis ir atkal kaut kas jauns, kas atklājās. Bet turpat uz vietas, tas, kas notiek, jāatzīst, ka jebkuram karavīram kontakts vai šāda te cīņa ar civiliedzīvotājiem ir pats sarežģītākā. Tas ir sarežģītāk nekā pret bruņot karavīru, jo pavisam citi iestājās nosacījumi, kādus uz to rīkoties. Un visticamāk šajā gadījumā arī daudz, kur ir nostrādājis, varbūt vietēja frustrācija, nav sasniegt mērķi, ko viņiem komandieri prasa. Vēl varbūt arī kāds naicis. Tur jāpaskatās katra atsevišķā vieta, Buču, piemēram, ja skatāmies, tad kādas vienības tur darbojas. Un tās gluži nebija no rietumu kara apgabala vai dienvidu kara apgabala, kas tomēr ir šeit pat tuvāk Eiropai. Tie bija tālie austrumi. Ja, un tas varbūt arī tomēr, lai arī
kaimiņu valstis, bet tas pavisam kaut kur citur un var ietekmēt. Tas jau nav pirmais konflikts, kas notiek pasaulē, kur līdzīgi liekas neaprakstāmas šausmas sākās, kā cilvēks to var izdarīt, bet turpat uz lejas katram karavīram tas arguments var būt dažāds. Un daudzi politiķi arī uzsvara, nu, tikai politiķi, ka šie kara noziegumi agri vai vēlu tiks sodīti, varam būt par to absolūti droši? Agri vai, nu, drīzāk vēl nekā agrāk, noteikti ne šobrīd, tad, kad notiek kara apstākļi, un tad, kad gribētos ātrus lēmumus no starptautiskās tiesas perspektīvas. Kā zināms, tad arī Ukraina jau ir izvirzījusi nepieciešamību arī pēc starptautiskajiem ekspertiem, kuri Ukrainā varētu ierasties, tai skaitā arī Bučā, pēc nāves cēloņa laika identificēt, kad tas ir ticis izdarīts, proti, kad ir iestājusies nāve un tamlīdzīgi, tā kā tur jau tā sadarbība noteikti arī ar starptautiskajiem ekspertiem. Un es domāju, ka te būs pietiekami daudz arī pierādījumi, lai, nu, diemžēl vēlāk nekā agrāk arī nosodītu. Un šīs vienības arī ir zināmas, kas tur ir darbojušās, līdz ar ko tām ir vārdi, uzvārdi, katras šīs rīcības. Daudz tiek runāts arī vispār par Krievijas karaspēku, tā teikt, nu, morāli šajos kara apstākļos par tām iespējamām laupīšanām, nežēlību par civiliedzīvotājiem. Nu, jums šķiet, tas ir nu, tāda, ka viņi saprot, ka viņi nesasniedz mērķus, un tad viņi kļūst vienkārši nežēlīgi un nesaprot, ko darīt, slikti apgādāt arī par tām laupīšanām, piemēram, vai kādi ir tie iemesli? Nedomāju, ka tas viņiem ir trenēts, vai kā teicu, dotais uzdevums to darīt. Tas tomēr ir audzināšana, apmācības. Katra individuālā vēsture vai pagātne, kāda viņi ir bijuši savā dzīvē, nu, tas nav iedomājums, ka tā būtu jādara. Tas, ka viņi nonākuši ir visatļautība, iespējams, komandieru pārāk maza pievēršanās tam, kas notiek zemes. Vai varbūt arī daži atsevišķa līmeņa komandieri tomēr dot specifiski, bet jau zemākā līmeņā specifiski uzdevumu tādā veidā terorizēt un iegūt. Bet izskatās, ka vairāk ir komandieri aizņemti ar savu uzdevumu piesekšanu, atbildēšanu augstākai vadībai un vienkārši nespēja izsekot tam visam, kas notiek viņiem karalaukā. Ukrainas prezidents jau ir izteicies daudz par šo situāciju. Viņš arī paudis, ka grib, lai katra Krievijas karavīra māte redzētu nogalināt cilvēku līķus. Kā jums šķiet, nu skaidrs, ka Krievija noliedz, sauc to visu par provokāciju, kā jau viņi dara visu šo kara laikā. Skaidrs, ka ir tur represijas pret medijiem, bet tas, ja cilvēki redzētu to skaidrs, kā jums šķiet, Krievijas sabiedrībā tas vispār kaut ko mainītu? Nu jā, šeit atkal Krievijas TV kanāli kopumā masu mediju nostrādājuši diezgan aktīvi, iespējams pat proaktīvi jau no pirmajām bildēm, kas parādījās, teiksim, arī rietumu presē, uzreiz bija reakcija arī no Krievijas varas kontrolētajiem TV medijiem un vispār internetu resursiem, ka Krievijas bruņoto spēku vairs tur nav, ka tas ir izdarīts no Ukraiņas bruņoto spēku puses un pagriezts pilnībā savā virzienā. Jā, protams, virzienu. Un ka liecības un fotografijas parādījušas ar laiku it kā nobīdu, nedaudz vēlāk nekā tie karavīri tika patriekti. Tas, protams, viss ir retorika, bet, nu, tie kadri, jūs domājat, ka Krievijas iedzīvotāji šajā brīdī tā lielā vairumā nevarēs parādīt? Es domāju, tā bija arī mana tā doma, ka lielā vairumā tā sabiedrības daļa, kas pārtiek no šī, ja, tā iespējas pat vēl vairāk šausminās un rot apliecinājumu Krievijas darbībām šobrīd Ukrainā, jo redziet, Šie ir tie gadījumi, šie ir tie pierādījumi, ka Ukraiņas bruņoties spēki to ir īstenojuši. Ja? Un ka jebkāda veida informācija, kas ir izskanējusi arī no Krievijas aizsardzības ministrijas, ka tas vispār ir NATO inscenēts viltus ziņu pasākums, ja? Dezinformācija. Tāpēc, nu, īsumā atbildot, nē, es nedomāju, ka tas ietekmēs. Ja? Tas tiek pagriezts un izmantots savā labā. Kā jums šķiet, vai karavīru, kaut kādā karavīru, ja viņi redzēs tos kadrus vai redzēšu, piemēram, no tie, kuri nepiedalās aktīvai, varbūt kara darbība, ja runā par, ka Krievi ir sākusi slēpt to rezervistu, tad iesaukšana, nu kā jums šķiet, tas var ietekmēt kaut ko arī pašās vienībās vai pilnīgi nav? Šaubos, viņi jau ir daļa no tiem pašiem iedzīvotājiem ar to pašu un vēl stiprāk, varbūt propagandu un politu. Apmācība, kas viņiem jau vairākus gadus ir atjaunota, un tas notiek, tāpēc es domāju, viss, ko viņi dzirdēs, ir tikai noskaņojot viņus tālāk turpmākai rīcībai, agresijai pret Ukrainas armiju un iespējams arī tautu ar tiem pašiem argumentiem, ka tie jau nav bijuši viņu
viņi drīzāk redzēs varbūt savus karabiedrus, kuri ir krituši kaujās un tos kā varoņus izmantos kā pamatojumu, lai taisni turpinātu tālāk. Ja mēs sākam runāt par to slēptu rezervistu mobilizāciju, nu bija ziņas no Ukrainas puses, ka viņam ir ziņas par to, ka Krievijas vadība sākusi slēptu rezervistu mobilizāciju un tad plāno piesaistīt vēl aptuveni 60 tūkstošus cilvēkus. Nu, par ko tas liecina? Nu, jau iepriekš mēs kādas nedēļas runājam par to, kad Krievijas bruņotiem spēkiem tas, kas ir nepieciešams, atkal papildus cilvēki. Jo daudz tomēr zaudējumi ir, ar ko viņi nereiķinājās. Arī morāli ir zemi, kur nepieciešams vienības pārorganizēt, atvest atpakaļ, pāraudzināt iespējams. Un tas bija tas galvenais arguments. Skaidrs, ka slēptu viņi to darīt, jo tad, ja viņi ietu oficiāli ar paziņošanu, mobilizējumu, gatavojamies, nu, tad viņiem jāatzīst, ka tas ir karš, tā vairs nav nekāda speciāla operācija, ko viņi gribētu veikt. Šobrīd ir viņi iesākuši, protams, iesaukumu. Tas nav nekas ārkārtas. Iesaukums 1. aprīlis ikgadējs pasākums. Tie cipari, ko viņi deklarē, arī ir ikgadējs, ko viņi ir iesaukuši 130 tūkstoši pāri. Jautājums vairāk par to, vai kas notiek ar tiem, kuri tieši tiek demobilizēti, atlaisti atpakaļ. Pagaidām viņi apstiprina, ka visi atgriežas no obligātā dienesta, bet daudz ir informācija par to, ka ļoti aktīvi, gan ar varbūt nedaudz vardarbīgiem, piegājieniem, gan varbūt ar kādu burkānu algas izteiksmē vai kompensāciju izteiksmē, visus šos obligātā dienesta karavīrus mēģina pierunāt, iestāties profesionālajā dienestā, jā, atrodot veidu, kā viņus tad mobilizēt, tā teikt, jau kā profesionālā dienesta karavīrus. Tas tikai liecina, ka tas pats tāpat problēma turpinās, jo, nu, cik ilgi viņi kaut kādas spēkus varēs pievest, nu, pilnīgi jau neiztukšojami, piebāsti ar pilnu karaspēku, viņi nav. Bet tas, ko mēs pašlaik redzam, to nu, nosacīt pārgrupēšanos, Jā. Laikam arī nu, var tad domāt, ka Krievija gatavo kādu stiprāku uzbrukumu vai kam tiek gatavots pašlaik? Drīzāk viņi izpildu to, ko viņi paši saprata un laikam divas nedēļas atpakaļ ģenerāls štābs paziņoja, ka visas operācijas mērķis tomēr ir bijis Donbass un Luhanskas teritorija ieņemšana, kas pilnīgi neizskatījās, kā trīs pirmās nedēļas operācijas tika veiktas. Tagad viņi, iespējams, pirmās atziņas ir veikuši, mēģina centralizēt un kaut kādā vienā vietā tad uzsvaru uzlikt, jo pirms tam tā fronte bija četrās dažādos virzienos, četri dažādi karaspēki darbojās, bez īsti ir redzamas vienotas vadības. Tagad tad nu, viņi mēģina varbūt koncentrēties uz kaut ko sasniedzamu, lai beigās tā uzvara būtu. Iespējams, līdz pat 9. maija. Jā, par to tiek daudz runāts, ka tieši uz 9. maiju Krievija varētu mēģināt, nu, vismaz dabūt mazo uzvaru nosacīt. Nu, kā jums šķiet, kas ir tas mērķis, kas tas varētu būt, kas viņus apmierina? Šobrīd izskatās tieši Donbass apgabals. Tad nogriezt šo Donbass apgabalu, iespējams iznīcināt vai neutralizēt tur esošos Ukrainas spēkus, kas ir principā spēcīgākie spēki, kas bijuši. 8 gadu viņi tomēr tur ir bijuši, karojuši, gatavojušies. Tas pieņēmums ir, ka viņi varētu veikt šīs reģiona ielenkšanu, bet gatavojās uzbrukumam gan no ziemeļiem, gan no dienvidiem, caur Izjumu un arī no dienvidiem tad iet virzienā. Bet pagaidām neliecina, ka tas viņiem tik viegli var izdoties, vairāk izskatās tāda iegraušanās un pamazām grauzīsies tālāk, lai un pamazām mēģinās iznīcināt šos apvienotos spēkus. Jā, jo, nu, laikam, ja mēs runājam par tiem mērķiem un 9. māju, to saprot arī Ukrainas puse pilnīgi noteikti un arī gatavojās, lai, nu, statos pretī un turpināt varonīgi pretoties Krievijas karaspēkam. Mēģinās pastiprināt, bet to arī Krievijas puse saprot, jo ja tagad pavēro viņa tieši gaisa triecienus un aviācijas uzbrukumus, tad turpinās gan arī civilo objektu apšaudu pilsētās, bet arī tomēr viņi mēģina kaut cik mērtiecīgi arī iet uz degvielas bāzēm, uz konvojiem, kas pārvietojās, bet daudz, kur viņi tomēr to ir palaiduši jau garām un ir spēja joprojām Ukrainas armija arī pārsviest savus spēkus, lai pastiprinātu aizsardzību tieši austrumos. Jūs piekrītat, ka uz, nu, līdz tam 9. maijam Krievija mēģinās kaut ko panākt tādu, nu, ko parādīt iedzīvotājiem, ka kaut kādu zināmu panākumu šajā karā? Es domāju, ka arī pirms 24. februāra jau 9. maijs bija kā atskaites punkts, ka uz to brīdī būs noteiktas darbības un ļoti daudz ātrāk nekā mēs šobrīd to novērojam. 9. maijs ļoti nozīmīgs no tāds sabiedrības saliedētības, vienotības perspektīvas. Pirmkārt, kā arī minēja, būtu jāparāda panākumi militārajā kaujas laukā. Šobrīd tādu nav.
tādu, ar ko varētu lepoties, ja? Varenā Krievijas bruņoto spēku armija. Otrs, arī strateģiskā līmenī, jānorāda, ka paziņojumi vai vienošanās attiecībā uz Ukrainas neutralitāti, lai kā tā arī izpaudīsies un kāds būs tas teksts, vai nu, kāds deklaratīvs, vai tiešām Ukraina iet šo ceļu un pēc tam vēl arī referendumā pārapstiprina, ka ceļš uz NATO nav tās mērķis, ja? Tā kā tas arī būtu ļoti svarīgi, kā tāds nu, pārdošanas elements Kremlim attiecībā uz 9. Maiju, un ka tā bijusi uzvara to, ko mēs šo visu esam darījuši. Ja šobrīd tā neizskatās, lai gan sabiedrība joprojām atbalsta, ir liels atbalsts, bet par uzvaru te mēs noteikti nevaram runāt. Bet, ja mēs runājam arī par nu, Ukrainas drošību, Ukrainas prezidents ir runājis par tām drošības garantijām, ko viņš prasa, citām valstīm, nu, ASV nepiekrīt sniegt šīs drošības garantijas tādā formā, kādā vēlās Ukraina. Nu, kā jums šķiet, tas vēl ir sarunu jautājums un tas ir iespējams, vai tomēr, nu, tur kompromisu panākt neizdosies? Nu, jā, par šo stāstu attiecībā uz Ukrainas drošību, neutralitāti, atcerēsimies 94. Gadā parakstīto Bukurešas memorandu, ka Ukraina atsakās no kodolieročiem un Lielbritānija ASV garantē tās drošību un Krievija tā skaitā respektē tās teritoriālo integritāti, suverenitāti. Un līdz ar 2014. Gadu tas beidz pastāvēt un neseko rietumu reakciju vai neseko tādā apmērā, kā Ukraina to gribētu. Un tas turpinājums ir arī 22. Gadā. Šajā brīdī ir arī saprotama, es gribētu teikt, rietumu reakcija tādā ziņā, ka ir skaidrs, ka paliekot Vladimiram Putinam, tās darbības turpināsies, šī testēšanās turpināsies, ja arī kaut kāds pamieršs tiktu noslēgt šobrīd, ja, nevar izslēgt potenciālu eskalāciju, militāru eskalāciju, tiksim, turpmākajos gados, kā rezultātā ASV un citiem rietumu sabiedrotiem būtu jārēģē. Un jārēģē jau tieši iesaistoties konfrontācijā ar Krieviju, Tāpēc šobrīd pie šiem apstākļiem ir grūti iedomāties. Iespējams, tas teksts vēl ir tāds, kad ASV un citi rietumu sabiedrotie piekrīt sniegt drošības garantijas. Pirmkārt, tāpēc, ka jau vēl joprojām notiek militārs konflikts. Otrkārt, ka tā ambīcija ir skaidra no Kremļa puses, ka nu, ar šo neapstāsies, ja arī šobrīd tiktu panākts pamiers. Kā jums šķiet, nu, ko vēl varam darīt Ukrainas, nu, lai palīdzētu Ukrainai, ņemot vērā, nu, ka šīs drošības garantijas sniegt kaut kādā mērā, kā pētnieks saka, varētu nozīmēt iesaistīties pēc laika kaut kādā tiešām karadarbība aktīvajā, vai nu, piegādājam ieročus, piegādājam, ko varam, un ar to pietiek, vai vēl ir kaut kāda ceļa, ko mēs varam darīt? Tas ir no kuras puses skatīsies, Ukraiņiem nepietiks ar to, protams, ja, bet... Visticamāk, rietumu atbalsts, NATO atbalsts būs ar turpmāku ieroču piegādi un pastiprināšanu apgādes kaut kādi jautājumi, ja, bet tieši iesaistīs neredz. Ja, tas ir dažādi gan politiski jautājumi, gan principā arī militārā plānošana tam nebija paredzēta. Nav tādu plānu šobrīd, lai to atbalstītu, tā kā vairāk tas būs individuālu valsts to atbalsts, tieši sniedzot tieši materiālu tehnisko atbalstu Ukrainai. Un, nu, redzot to kara darbības gaitu, nu, kas ir visvairāk nepieciešams tad, ieroči pašlaik Ukraiņiem vai ko vēl var rietumi palīdzēt? Līdz šim vairāk jau runājam par tiem pašam atkal jau atkārtosimies ar pretgaisa aizsardzību, kur ir tomēr ievainojamākā puse pret raķešu triešsniedzējiem aviācijas. Ja tagad skatāmies, ka mēģinātu tomēr noturēt cīņas un varbūt Ukrainai nepieciešams arī veikt kādus pretuzbrukumus, nu tas prasa tomēr arī manevru spēkus. Tās ir arī tehnika, kas uz sauzemes varētu manevrēt, jo tur arī tomēr ir zaudējumi arī Ukrainas bruņoto spēku pusē, tā kā tāda tehnika, tanki, bruņu transportieri, kas viņiem atbalstīs šo pretuzbrukumu veikšanu, jo tikai ar pretgaisa aizsardzības raķetēm, prettanku raķetēm atgūt teritorijas viņi nespēs. Viņi spēj nosargāt savas esošās pozīcijas, bet ja mēs runājam par viņu nepieciešamību atgūt, atjaunot savus teritoriālo robežas, nu, tur ir nepieciešams jau šādas sistēmas. Ja vēlreiz atgriežamies pie tām drošības garantijām, tad nu, pašreizējā tādā veidā, kā par tām runā Ukrainā, nu, tad jūs sakat, ka tas faktiski nav iespējams vienošanās, bet jūs prognozējat, ka būs kaut kāda nu, tāda vienošanas panākta, kas nu, vismaz deklarē to, ka mēs atbalstam Ukrainu. Protams, agri vai vēl vienošanās tiks panākta, un jebkurš karš noslēdzās ar
ar vienošanos, un šis nebūs izņēmums jautājums, protams, cik agri vai vēlu. Es drīzāk prognozētu, ka mēs esam ieslieguši tādā ilgstošākā kara darbībā, Krievijai testējot un mēģinot no iegūt viena teritorija pēc otras, nogurdināt un tamlīdzīgi. Bet atgriežoties vēl par šīm garantijām, tā problēma vai tas izaicinājums ir tāds, ka Rietumi un šajā gadījumā arī ASV, kā noteicošais galvenais spēlētājs, saprot, ka vairāk par to, ko šobrīd dara, ir grūti iedomāties. Ja? Nākamais solis, it īpaši no ASV puses, jau ir tieši militāra konfrontācija. Ja? Mēs respektīvi redzam, ka tiek nosūtīti jebkāda veida militārie līdzekļi, ja? Tie, kas ir galvenokārt arī nepieciešami Ukrainai. Un es domāju, ka šajā brīdī Ukrainas prasība, kam viņi varētu piekrist, ir tieši tāda, ka kaut kam tādam atkal atkārtojoties, ASV iesaistās. Un iesaistās jau konfrontācija, uz ko ASV nav gatava parakstīties un arī NATO kopumā nav gatava parakstīties. Vienošanās, jā, nu, dažādas versijas ir izskanējušas un pats arī prezidents Zelenskis ir runājis par to, ka šis neutralitātes jautājums varētu tikt, zināmā mērā, apstiprināts. Bet nu, tur tas lielā atkāpi, ko viņš min katrā no intervijām, ir, ka ja arī viņi panāktu vienošanos par to, ka tam būtu jāsiko arī referendumu, pēc tam sabiedrībai par to jānobalso. Ja, ka mēs izņemam šo apņemšanos no konstitūcijas. Un tam, tas, kādi būtu rezultāti tam, nu, to grūti šobrīd ir nu, iedomāties un spekulēt. Bet ilgstot karadarbībai un arī tai skaitā nu, ciešot Ukrainā ir vien vairāk un vairāk sabiedrībai. Ja. Arī sabiedrība varētu piekāpties zināmām pozīcijām, tā skaita arī šim. Luhanska, Doņicka kā īpaša reģioni, ne tādā izpratnē, kā Krievija to vēlētos neatkarīgas autonomas republikas, bet ar kādu īpašu zonu, īpaša ekonomiskā, politiskā, militārā zona, tas arī varētu būt viens no kaulēšanās elementiem. Jūs piekritat, ka pašlaik nu, nav šajā karā tāda lūzuma punkta, un nu, tas tiešām ieilgs, un nu, mēs nevaram prognozēt, kā tas, cik ātri. Vai drīzāk vēl beigsies? Es arī nevaru prognozēt, jo tagad izskatās, izmaiņas ir, ja, bet tas bija divas jau nedēļas atpakaļ, tā, kad viņi paziņoja par koncentrēšanos uz austrumiem, tā varētu būt nosacītā otrā fāze, neplānot otrā fāze, uz ko tad viņi pāriet, lai arī kā viņi paši skaidrot. Bet cik ilgi viņi notiks, nu, grūti pateikt, tas būs atkarīgs no Ukraiņu pretestības sījuma, jo viņi spēs noturēt šos apgabalus vismaz esošajās robežās. Un tagad es gribētu parunāt vēl nedaudz par Eiropas Savienības, tā teikt, vienotību šajā jautājumā atbalsta Ukrainai. Nu, te pēdējā laikā ir izcēlusies Ungārija. Nu, Ukrainas prezidents ir pārmetis Ungārijai tādu, it kā Maskavai, labvēlīgu attieksmi jautājumu šajā jautājumā. Nu, Zelenskis arī norādīja, ka Ungārija nav atļāvusi tad piegādāt militāro palīdzību Ukrainai caur savu teritoriju. Un, nu, kā jums šķiet, vai tā pozīcija varētu Ungārijai mainīties, vai, nu, tas bija arī sagaidāms no Orbāna? Es neparedzu, ka tā mainīsies un uzvarot vēlēšanās, kā viņš pats minēja, kas rezultāti, kas redzam gan no mēnesis, gan vēl vairāk no Briseles, proti ilustrējot, ka 53 vai vairāk procenti sabiedrības ir viņam atbalstoši, es domāju, ka tas ir devis pat viņam zināmu, nu, rīcības brīvību savās izpausmēs, jo vēlēšana tuvināšanās, zināmā mērā, palīdzēja Eiropas Savienības vienotībai, ja? Jo tas bija šoks, neizpratne visiem, un es domāju, arī Ungārijas sabiedrībai. Sabiedrība, kas jau ilgstoši arī aptaujas dati par to liecina, nav bijusi pro-eiropeiski, ja? Atbildot uz vairākām aptaujām. Tā noslēdzas nu, tiksim, no 55 līdz 60%, ka tai vajadzētu būt starp rietumiem un austrumiem, ja, veidot labas attiecības gan ar Krieviju, gan ar rietumiem un kopumā Eiropas Savienībā. Līdz ar ko sankcijas, jā, Orbāns nebloķēja, bet sankcijas, kas attiecās, nu, tādas ekonomiskās sankcijas, kas neiekļāva enerģētiku. Tas, ko viņš ir skaidri pateicis, ka jebkāda veida sankcijas attiecībā uz naftu, gāzi, nu, tās netiks apstiprināts no Ungārijas puses. Nu, tā iemesla dēļ, ka Ungārija arī ir ļoti atkarīga no Krievijas gāzes, un vēl vairāk nu, šie dažādi pētījumi liecina par to, ka viņa paša partija, pietuvinātie cilvēki arī pārtiek no tirgus attiecībām ar gāzes, naftas tirgus attiecībām ar Krieviju. Tā kā tieša iesaiste vai tieša interese tajā ir.
Bet ja mēs tiešām runājam par to, ko tagad saka no Eiropas Savienība, tad plāno lemt par tām jaunākajām sankcijām, un tiek ziņots, ka vairākas valstis piedāvājušas sankcijas vērst arī par embargo Krievijas energoresursiem, ogles, naftas, gāze, ko jūs minējāt, ieviešana Eiropas Savienībā, tad mēs varam prognozēt, ka tā Ungārijas nostāja šeit būs izšķiroša un neizdosies vienoties, vai mēs to nevaram teikt? Tā noteikti būs liela kaulēšanās, jā, pārējiem rietumu Eiropas līderiem te būs ļoti jāpiestrādā, jā, tas darbs jau ir noticis vairāk gadu garumā, tās nesaskaņas ir bijušas, atcerēsimies 1. Februāris, Bija datums, kad Orbāns bija arī Kremlī, tikās ar Putinu, ļoti cieši apskāvieni, ne tāda gaisotne, kāda pēc tam bija Makronam, Šolcam vēl pirms konflikta. Tāpēc tās ir arī tieši viņa attiecības. Ja viņš šo ir paudis, grūti iedomāties, ka viņš no šī atkāpsies. Tāpēc Ungārijas pozīcija varētu būt pretēji kopēja Eiropas Savienības pozīcija attiecībā uz sankcijām pret naftu un gāzi. Tad mēs runājam, ka šajā jautājumā par Ukrainu un sankcijām Eiropas Savienībām bija tāda nepieredzēta vienotā visu ilgāku tādu laika posmu un varam teikt, ka tagad šī vienotība jau tā ir gājusi mazākumā. Es teiktu attiecībā tieši no Ungārijas puses, bet... Jā. Bet pārējās valstis paliek tādās stingrās pozīcijās. Kas attiecās uz sankcijām, es domāju, ka jā. Grūti Jūs domājat, ka Ungārijas pozīcija nevienu vairāk? Tā... Es domāju, ka ņemot vērā, ja Vācija un Francija vienosies, grūti iedomāties, ka šie divi lielie smagsvari, ja vienojas, ka pārējās valstis pretojas tām, Ungārijas tas būs īpatnēs. Bet par Ungāriju runājot, ir jāatcerās, ka tieši Ungārijas Krievijas attiecības ir viens tāds, bet arī Ungārijas Ukrainas attiecības. Ja? Vairāk kārt ir bijuši pārmetumi no Ungārijas puses par to, kāda veida attiecības tiek veidotas Ukrainā pret etniskajiem Ungāriem, kas tur ir vairāk nekā 150 tūkstoši. Ja? Valodas jautājums, kas kā kritika ir izskanējusi no Ungārijas. Ja? Un Zelenska sadarbība pirmsvēlēšanu laikā ar demokrātiskās opozīcijas līderiem arī noteikti ir veicinājis saspīlējums starp Ungāriju un Ukrainu. Un grūti iedomāties, ka papildus kāda atbalsta elements no Ungārijas šobrīd tiktu veikts no Orbāna personīgi, jo tas, zināmā mērā, būtu pret savu pretinieku. Ja. Tāpēc kopumā Eiropas Savienība joprojām ir, es teiktu, nepieredzēti vienot. Mēs redzam, te parādās dažāda veida dimensijas, kur zināmas pretrunas ir. Bet joprojām to var klasificēt kā ļoti solidāro apvienību šobrīd. Tad arī joprojām, neskatoties uz Ungārijas nostāju, varam teikt, ka neko Ungārija nav nodarījusi sliktu Eiropas Savienības vienotībai pašlaik. Tas ir liels izaicinājums, ar ko būs turpmākajos 4 gados jāsaskarās. Bet, kas attiecās tieši uz Ukrainu, tā ir vienota. Tā ir vienota. Un arī Ungārijas kontekstā jāatcerās, ka arī šobrīd NATO lēmuma pieņemšanā ir papildus lēmums par četrām valstīm, kurās izvietoti NATO spēki, un Ungārija ir kā daļa no tām. Tā kā tur arī ir zināma pretruna tajā, kas tiek pausts, jo tā ir skaidrs, tas ir skaidrs pierādījums, ka arī zinām drošības garantijas arī tā pieprasa. Ja? Un Ungārija ir kā daļa vai vēl viena valsts, kurā tiek nosūtīta NATO spēki. Jūs jau minējāt, ka Ungārijā svētdien notika parlamenta vēlēšanas, un tad Orbāna vadītā partija tiešām ir uzvarējusi tajās pēc provizoriskiem rezultātiem, tad viņiem ir vairākums, un es abiem gribētu jums prasīt, kā jums šķiet tā Ungārijas Orbāna nostāja tieši Ukrainas jautājumā ir ietekmējusi šo balsojumu vai tam bija maza ietekme? Bija liels bažas viņa paša vidū par to, viņa partijas vidū par to, kā tas ietekmēs, jo demokrātiskās opozīcijas uzsaukumi bija tieši tādi, ka jūs izvēlaties Orbāna Putina Krieviju vai demokrātisko Eiropas Savienības ceļu. Redzam, ka šie nevienmēr nostrādāja, bet jāatzīst, ka arī šīs vēlēšanas, lai gan kopumā tās ir bijušas taisnīgas un godīgas, bet par ko ir vairāk jau pirms tam minējuši, ka opozīcijas līderiem bijusi ļoti ierobežota, lai neteiktu vairāk iespēja piedalīties arī sabiedrisko mediju diskusijās tikai vienu reizi. Tēriņi, kas ir bijuši Orbāna partija, ir 8 reizes lielāki. Ja? Kopumā partija, viņa pietuvinātie cilvēki kontrolē masu medijus. Tikai šeit mēs redzam zināmas līdzības arī to, kā Krievija vai Vladimirs Putins ir attīstījis savu
politisko varu un kontroli. Tāpēc nu, tie ir lieli demokrātijas izaicinājumi, ar ko saskarās un ko vairāk kārt arī Eiropas Savienības līderi ir norādījuši. Protams, par Ungāriju ir runāts daudz, bet jūs minējat nu, tās metodas, kā Ungārija strādā, ko tas līdzības ar Krievijas režīmu. Nu, principā mēs varam domāt par to, ka nu, arī šīs vēlēšanas liecina, ka un tā pieeja no Orbāna puses, ka nu, nekādas drīzas izmaiņas tur nebūs. Ne, šis varēja būt kā satricinājums sabiedrībā, kā rezultātā tā mainās, ja, bet es domāju, ka šajā brīdī tā vēl kļūs no Orbāna puses tāda agresīvāka politika, vēl vairāk kontrolējot gan masu mēdījus, gan arī sabiedrības noskaņojumu, gūstot, mēģinot gūt atbalstu tā viņa darbībām. Tāpēc tuvākajā laikā nav novērojams pārmaiņas Ungārijas sabiedrībā. Es saprotu, ka jūs neesat ārpolitikas pētnieks, bet nu, kā jums liekas nu, tāda līderu tādas retorika pirms vēlēšanām un tāds neatbalsts Ukrainai šajā gadījumā, jums šķiet, ka tas ietekmē tādu sabiedrības noskaņojumu vēlēšanās, vai tomēr jūs nedomājat, ka nu, tas bija izšķirošais tagad? Es būtu gaidījis, ka tas ietekmētu. Personīgi zinot, pazīstot kaut kādus kolēģus gan dienestā, gan varbūt ārpus, Ungārs tad liekas, jā, līdz šim viņi dzīvoja kaut kādā ļoti lielā atkarībā. Pat saprotot Krievijas radītos satricinājumus turpat netālu Ukrainā jau iepriekšējos gados un pieredzi, tāpat viņi bija pārliecināti, ka tomēr Krievija ir partners, ar ko jārunā. Nu, tā ekonomika daudz ko bija spēlējis. Šeit es biju diezgan pārliecināts, ka tomēr tas, ka viņi tagad redz, kā Krievija var darboties tepat Eiropā, viņiem atgādinās pašiem par 56. Gadu un Ungāriju, bet izskatās, tas tomēr atkal nav noticis un nav tik liela pretestība tam, ko viņi politiķi vada un kā runā. Tāpēc es esmu pārsteigts, ka tomēr joprojām uzvara un tādiem rezultātiem arī Ungārijā turpinās. Nezinu, cik ilgi, kā tas notiks un ceru, protams, ka tas neietekmē viņu tāpat, jo tam lomu un darbošanos NATO ietvaros, ja, kur, kā jau tika minēts, viņi paši gatavi pieņemt kaujas grupu, bet tajā pašā laikā, ja paskatāmies vienu no tām valstīm, kura līdzšinējās kaujas grupās nemaz neiesaistās, tāda ļoti pasīva. Tic, ka militāra personas un militārais bloks, cik ir kontakti bijuši, ir pārliecināti, nostāja ir skaidra, NATO vienoti, bet politiska atbalsta viņiem nav. Un nu, tas, ko jūs minējāt nu, par Orbāna vizīti, tikšanos ar Putinu, nu, tādas ciešas saiknes ar Krievijas režīmu, nu, tas ir kaut kāds, nu, mums jābūt par to bažīgiem Eiropas Savienībā un jāmēģina kaut kā arī, skaidrs, kā ar Orbānu runāts daudz, viņa mēģināja gan pārliecināt, gan kaut kā nosacīt, mainīt to pozīciju, bet šajos kara apstākļos pašā Eiropas Savienībā, ko ar to var iesākt un vai par to ir jāstraucās? Ne. Ir jārīkojās, tie paši izaicinājumi, ar ko mēs, teiksim, Baltijas valstīs arī saskārāmies attiecībā uz enerģētikas atkarību no Krievijas, ja? tas ir ļoti izteikti arī Ungārijā, bet, kā es arī minēju, nu, tur ir nu, interšu grupas, kas ir ļoti pietuvinātas pašam Orbānam, kas gūst materiālu labumu no tā. Ja? Un ļoti iespējams viņš arī pats, ja? Kas pēc tam sponsorē, finansē tos mēdījus, respektīvi varas struktūru. Uztur savu arī varu. Varu, jā, tā kā, lai saglabātu pozīcijas, nu, jums ir nepieciešams sadarboties. Jā. Tā kā, ja mainās, tad nu, jāmainās būtu sabiedrībai, sabiedrības spiedienam, kas maina pilnībā orientāciju. Un, diemžēl šajās vēlēšanās tas nav noticis. Jā. Bet nu, Eiropas Savienībā jā, nu, jau kopš 2010. Gada, kad Orbāns kļuva par prezidentu un šobrīd ir ilgāk pastāvošais līderis Eiropas Savienībā, nu, šīs runas ir, šī sadarbība ir tikusi mēģināta rast, bet nu, tas burkāns no Krievijas puses ir bijis pietiekami nu, pievilcīgs, lai turpinātu sadarboties. Bet nu, tas, ko jūs sakat, nu, tad tas ir tīri tādas ekonomiskās intereses. Mums nav jābaidās, piemēram, par kaut kādu informācijas noplūdu. Nu, piemēram, jau bija ziņas, nu, ka Krievijas izlūkdienestu uzlauzuši un gadiem brīvi piekļuvuši Ungārijas ārlietu resoru IT sistēmām. Nu,
Kā? Jā, nu, es domāju, tas arī tīpaši svarīgi raugoties no NATO perspektīvas, proti nu, tā Ungārija kā NATO dalība valsts, tās rīcībā ar visi plāni un tam līdzīgi. Un informācija. Un informācija, bet tāpēc es vēlreiz tikai gribētu uzsvērt, ka nu, šobrīd arī pieņems lēmums un Ungārija tam ir piekritusi. Ka tiek uzņemta, ka Ungārijā ir izviedota jauna NATO kaujas grupa, tātad arī drošības apsvērumi, ja drošības izaicinājumi, šī diskusija pastāv Ungārijā. Nu, tad spēlēšanās vai mēģinājums nosēdēt uz diviem krēsliem. Nu, noteikti ir arī ietekmējusi arī tā pašo Orbāna retoriku. Ja? Nu, pirms tām, pirms kara būtu grūti iedomāties, ka viņš paziņo par kaut kādu veidu sankcijām un vēl vairāk tās īsteno pret Krieviju. Ja? Jā, nu šobrīd ir stāsts par naftu un gāzi, bet arī viņa retorika ir nedaudz kļūsi maigāk vai, pareizāk sakot, piekop tādu, ko Eiropas Savienība projicē. Nu, par tādu NATO informāciju varam būt droši, jūsuprāt, arī neskatoties uz tām uzlaustajām ārlietu resoru sistēmām. Nu, Ungārijā jūs domājat, ka militāra personas, tas, ko jūs minējāt, tur viss ir drošībā, visi NATO noslēpumi. Nu, apzināti, tas tāpat jāstrādā pēc standartiem, kuri tiek verificēti arī dažādos citos līmeņos. Ja, vai tas ir atvieglojis kādam Krievu dienestiem piekļūt kādai informācijai, tas kāda ir politiskā vadība Ungārijā, es nedomāju. Tas vienkārši ir viens no gadījumiem, kur tikpat labi arī kādos citos valstīs var gadīties šādi drošības incidenti. Nu jā, par to, ko runā daudz, ir kiberdrošības riski un Krievija strādā ar hibrīdu uzbrukumu metodēm, nu tad mēs noteikti sakosim līdzi, kā mainīsies situācija un kā tad, ko tad nolēmis Eiropas Savienība. Noteikti sekosim līdzi arī tam, kā attīstīsies situācija Ukrainā. Paldies jums par dalību šajā diskusijā, paldies jums, ka skatījāties un uz tikšanos jau rīt. We'll be right back.